Mēs atrodamies Stopiņu novadā Vālodzēs, Meija ielā 6. Pie īpašuma mājas, kur ir uzcelta 2016. Gadā. Tā ir divi stāvi, 5 istabas, 235 kvadrātmetri liela. Pieguļošā teritorija 1250 kvadrātmetri. Līdz īpašumam ved asfaltāts ceļš, kurš iet gar Ulbrakas Dzirnava ezeru. Pirmajā stāvā ir plaša priekštelpa, viesistaba, kabinets, virtuve, kurā aprīkota ar visu nepieciešamo, sanmazgls, katlu māja, kur ir uzstādīta gāzes apkuras sistēma. No priekštelpas ir izeja uz garāžu, kur ir paredzēta divām automašīnām. Visam pirmajam stāvam un garāžai ir siltās grīdas. Uz otro stāvu mūs ved trepes, kurām ir izgaismoti pakāpieni. Priekšā mums pavarās plašs koridors, kur ir trīs guļamistabas. Divas vannas istabas un garderobe. Guļamistabām ir pārdomāta apsildes sistēma. Tā ir izveidota ne tikai uz grīdas, bet arī uz sienām. No guļamistabas un koridora ir izeja uz jumta terasi. Ja jums ir ieinteresējis šis piedāvājums, droši rakstiet vai zvaniet un tiekamies šeit īpašumā.